Labdien, dāmas un kungi, TVN platformā. Mans vārds ir Mārtiņš Daugulis un liels prieks visus sveikt. Nu jau pēc 12. Līdz ar to legāli ir teikt labdien, labdien visiem. Un mēs šodien esam ekonomikas ministrijā, diskusijā, ko organizē ekonomikas ministrijā, kampaņas ietvaros Rad Latvijā, konkurē pasaulē. Un līdz ar to arī šodienas diskusijā mēs runāsim tieši par šiem te aspektiem, kā labāk un efektīvāk radīt un kā pasaulē ar to konkurēt. Tāpēc vārdi šajā diskusijā, kas parādīsies droši vien vairāk kārt, būs tādi kā produktivitāte, efektivitāte, inovācijas un, protams, tie nebūs tikai tukši vārdi, tie būs vārdi ar informāciju fonā, ko sniegs ekonomikas ministrija. Un šajā lomā mums šodien kalpos Raimonds Aleksejenko, ekonomikas ministrijas valsts sekretāra vietnieks. Labdien! Viņš ieskicēs pēdējā laika būtiskākos doing business un globālā konkurētspējas ziņojuma rezultātus un arī ekonomikas ministrijas redzējumu, kā tad produktivitāti kāpināt. Taču tas jau nebūtu, nu, teiksim, tāds labākais veids atnākt tikai žurnālistam un ierēdnim un teikt, kā lietām būt. Tāpēc šodien diskusijā mums piebiedrojas arī nozares flagmaņi, un to mums šeit ir daudz. Jānis Hermanis no Latvijas darba devēja konfederācijas ekonomikas eksperts. Labdien! Kristaps Klauss, Latvijas kokrūpniecības federācijas izpildu direktors sveicināti. Tāpatās Uldis Iltners no akcijas sabiedrības Madara Kosmetikas līdzīpašnieks sveicināti. Pie mums arī Maksims Jegorovs no interneta tehnoloģiju uzņēmuma Accenture Latvijas filiāles vadītājs. Sveicināti. Un Pēteris Strautiņš, bankas Luminor ekonomists. Sveicināti. Labdien. Es arī esmu bankas Luminor klients, nezinu, kāpēc es to saku, bet es esmu daudz banku klients. Mēs katrā ziņā uzturam šeit diskusijas vieglumu, jo mūsu galvenais mērķis ir patiešām no tiem, kas ir klāt esoši procesā šīs vienas stundas diskusijas laikā šodien izvilkt ārā atziņas, kas tad to produktivitāti varētu palīdzēt kāpināt un patiešām nepiesadzoties tikai ar statistiku un dažādiem skaļākiem saukļiem, bet sāksim mēs, protams, ar dodot vārdu Aleksejenko kungam ar ekonomikas ministrijas redzējumu. Lūdzu. Labdien, un pilnīgi piekrītot, kad noteikti nebūtu pareizi par tieši tāpēc arī temats produktivitāte, kurš nav tīri atrisināms, vienkārši grozot likumus un skatoties uz statistiku, tas ir praktisks darbs, ko veic uzņēmēji, nevis ierēģi. Mēs produktivitāti esam spiesti, mums ir pienākums palielināt mūsu pašu procesos. Un tieši tāpēc liels paldies pārējiem klātesošajiem par dalību. No mūsu viedokļa varbūt, jā, darbojās. Pirmkārt, es gribu sākt ar to, ka jūs zinat, ka izaugsme ir ļoti laba, un turklāt šie skaitļi, faktiskie skaitļi 18. Gadā ir vēl labāki. Ja mēs skatāmies uz to, kā pieauga ekonomika šobrīd, vēl joprojām tieši produktivitāte ir tā, kas nodrošina lielāku ekonomikas pieaugumu daļu, darbinieku skaita pieaugums, nodarbināto skaits ir mazākā daļa no šīs te pieauguma vērtības. Un tad vienmēr jautājums, kāpēc vispār mēs tagad par to uztraucamies? Uztraucamies vieniemeslu dēļ, neskatoties to, ka produktivitātes temps mums ir relatīvs pret Eiropas Savienību ātrāks, bet vēl joprojām, un nu jau gadus desmit, mēs esam 46. Vietā Eiropā, un šī vieta ļoti būtiski nemainās. Tas skrējiena temps, kādā mēs virzamies uz priekšu, ir par lēnu. Otrs iemesls, un ja mēs runājam par produktivitāti, galvenais ir saprast, ko mēs kā ekonomikas ministrija domājam, sakot produktivitāti. Un produktivitāte ir tas pamats, uz kā mēs gribētu balstīt izaugsmi. Un šobrīd ļoti vienkārši. Mums ir divi iespējamie virzieni, kuros varētu valsts iet. Viens ir palielināt nostrādāto stundu skaitu vai palielināt darbspēku produktivitāti. Palielināt nostrādāto stundu skaitu Latvijā praktiski nav iespējams. Mēs vienkārši esam par maz un nav nekādu lielu iespēju un visdrīzāk nav arī iedzīvotājiem un pilsoņiem šeit vēlme mūsu skaitu milzīgi palielināt uz kaut kādu, nezinu, imigrācijas rēķinu vai ar citiem kaut kādiem risinājumiem. Attiecīgi, darbspēka produktivitāte tas ir saražot vienā stundā vairāk vērtīgākas produkcijas ir vienīgais risinājums. Un produktivitāte izveidojās no trīs elementiem. Viens, tas ir darīt kaut ko gudrāk, tas ir prasmes, iemaņas, un tas nozīmē, tie ir ieguldījumi cilvēkos. Otrs lielais, tas ir ieguldījums tehnoloģijās,
viens cilvēks ar robotu palīdzību izdara vairāk nekā viens cilvēks bez šī robota. Un trešais būtiskais aspekts produktivitātē ir spēt pārdot dārgāk savu saražoto produktu. Un šis savukārt ir nonāk ļoti loģiski pie tā, kad Latvijas tirgus ir par mazu, lai ļoti specifiskus produktus pietiekamā apjomā varētu notirgot. Tas nozīmē, ka bez šiem te diviem investīciju virzieniem cilvēkos un kapitālā mums ir jādomā par eksportu, un tas ir vienīgais avots lielākam, dārgākam produktu pārdošanas apjomiem. Ja mēs paskatāmies no ekonomikas ministrijas viedokļa, kā, ja neskatāmies statistiku, bet paskatāmies jau uz uzņēmumiem, un tas ir nevis visi, bet tā ir liela daļa uzņēmumu, kas šādi skatās, mums ir virkne uzņēmumu, kur skatās uz fiksētiem ienākumiem, tas ir tirgus, īpaši tie, kas strādā Latvijas tirgu. Tirgu palielināt ļoti būtiski nav iespējami, tas nozīmē, ka vienīgā koncentrēšanās, lai palielinātu savu peļņu, ir samazināt izmaksas. Un ja mēs skatāmies vidēji Latvijas uzņēmumu, peļņas rādītāji viņiem ir augstāki nekā Eiropas Savienības, labāki nekā varbūt pat Vācijā dažos gadījumos un atsevišķās nozarēs, piemēram, pārtikas rūpniecībā. Un tas izaicinājums no mums, domājot par instrumentiem un par mehānismiem, kā veicināt uzņēmējiem, domāt par ieiešanu tālākos tirgos, ir pārizmainīt šo uzvedības modeli. Tas ir domāt par lielākiem ieņēmumiem, pārdodot dārgāk, pārdodot vairāk un mazāk koncentrējoties uz izmaksu pozīcijā. Attiecībā uz investīcijām vēl viens fakts, ko es ļoti gribētu pieminēt, nesūs to, ka investīciju līmenis kopumā ir relatīvi labs, pēc īpaši, ja mēs paskatāmies tādā ilgākā laika periodā, vēl joprojām jautājums ir nevis, vai mēs investējam, bet kur mēs investējam. Un šajā gadījumā atkal, un tas bija arī, starp citu, nedēļu atpakaļ diskusijās ar jau ar banku sektoru, kur tika vērtēts aizņemšanās tendences Latvijā, uzņēmumiem ir pieaugusi iespēja aizņemties, viņiem arī ir uzkrāta jau tauku slānītes, kas ir pieejams investīcijām, bet investīcijas tehnoloģijās un inovācijās šobrīd ir ļoti nu, tādā, teiksim tā, nepietiekamā līmenī. Un tas ir otrs virziens, kurā noteikti ir valdībai ir jādomā par to, kādā veidā motivēt lielākas investīcijas tātad tehnoloģiskos risinājumos un investīcijās jaunā intelektuālā īpašumā. No manis īsam ievadam tas ir viss. Un mēs turpinām. Paldies Aleksejko kungam. Katrā ziņā tad izskanēja arī pietiekam skaidrs šis te redzējums no ekonomikas ministrijas puses, kas tad būtu darāms gan attieksmē un attieksmes maiņā, gan arī rīcības modeļos. Ķersimies vērsni pie ragiem. Hermaņ kungs, jūs kā Latvijas darba devēja konfederācijas ekonomikas eksperts, kā jums izskatās šis te spēles laukums un vai runa mums ir tikai par to, ko min Aleksejko kungs un varbūt ir kādi citi būtiski aspekti attiecībā uz produktivitāti? Nu jā, produktivitāte, manuprāt, tas ir atslēgu vārds, kas iziet no vairākiem nosacījumiem. Viens no tiem tas ir Latvijas demogrāfiskā situācija. Mūsu strādājušo cilvēku kļūst aizvien mazāk. Jauniešu skaits, kas ienāk darba tirgu, ir zemāks nekā pensionāru skaits, kas iziet. Līdz ar to mazāks cilvēku skaits pelnīs lielākus nodokļus, lielākas pensijas un tā tālāk. Un tas būs ļoti liels izaicinājums. Un, protams, ka to var sasniegt tikai tad, ja produktivitāte tiek kāpināta. Tātad, ja mēs vēlamies politiķi soli tur lielākas algas, minimālās algas, lielākas pensijas, tam pamatā ir produktivitāte. Un arī produktivitāte, ja mēs skatāmies absolūtos ciparos, nu, tam jābūt savienojumā ar eksportu. Protams, mēs iekšējā tirgu, ja kaut ko darām, tā ir tikai nu, naudas pārvietošana no viens kabatas otrā. Kas ir produktīvākās nozares Latvijā, ja tā paskatās, kas ir ļoti interesanti, piemēram, enerģētika, bet tā ir arī iekšējā tirgus nozare, tas nav tas, uz ko būtu jātiecās. Mums tā produktivitāte jāsasniedz uz eksporta rēķina. Un es piekrītu tam, ko min ekonomikas ministrija, produktivitāte, viņai lielā mērā jāpiekļūst maksātspējīgiem tirgiem.
jo tur bija salīdzinājums arī norādīts par dažādām valstīm. Latvija tur ir viena no zemākām, un to var skatīties gandrīz jebkurā nozarē, kur grib Latvijas produktivitāti viena no starp zemākām. Un tur ļoti lielā mērā tas ir tāpēc, ka citās valstīs, ar kurām mēs salīdzināmies, tur ir lielāka maksātspēja, un ja lielāks, tad pa to pašu darbu preci vai pakalpojumu tiek samaksāts vairāk, tad arī tā produktivitāte ir augstāka, un algas ir lielākas, un tātad, nu, tas ir viens no virzienām, tiekties uz maksātspējīgiem tirgiem. Arī piekrīt tam ieguldījumu pētniecībā un attīstībā. Latvijā tie ir viena no zemākiem. Tas ir labi, ka mums ir laba ekonomikas izaugsme, daudz maz sabalansēta, bet, nu, ja skatāt, kas ilgākā perspektīvā ieguldījumu pētniecībā un attīstībā cilvēku kapitālā, tas būs ļoti svarīgi nākamajos gados. Paldies! Nodosim stafetes pociņu Klausa kungam, Latvijas koku rūpniecības federācijas izpildirektoram un nu, saistībā ar koku rūpniecību uz Eiropas valstu fona Latvijas efektivitāte ir salīdzinoši augstā pozīcijā, bet vēl joprojām esot potenciāls, protams, kurās. Tad jūs redzējumu saistībā gan ar jūsu nozari, gan arī atsaucoties uz to, ko Aleksejenko kungs mīja. Tas jautājums, no kura vēl šiem jautājumiem ķeramies klāt. Viņiem ir ārkārtīgi dažādi rakursi. Ja mēs raugamies uz mūsu nozari un ejam atpakaļ uz skaisto statistiku, skaistajā statistikā, jā, mūsu kokrūtniecības nozari Latvijā, salīdzinot ar Eiropas Savienības valsts kokrūtniecībā, mēs produktivitātes ziņā esam 80% līmenī. Tas ir ļoti labi, man liekas visvairāk pret visiem. Ja paņem Latvijas bankas, paņem tās etalona valstis, kur viņi paņēma tāds top pēc IKP bagātākās valstis, tad tur mēs esam, arī neesam slikti, mums ir 55% un atkal vislabāk un brīz no visiem. Bet tas tie skaidri, viss smukums jau slēpjās detaļās, un tā kā mēs aizņēmām uz mūsu ekonomiku, tad mēs varam skatīties makro cipariem, bet beigās tos makro cipars beigās veido 20-30 uzņēmumu katrā nozarē, piemēram, IT nozarē, domāju, ka Accenture ir pieņemta 10%, un tajā brīdī, ka mēs raugamies, kur virzās, tad ir pareizāk nevis iet uz CSP, bet pareizāk piezvanīt IT nozarē Accenture un pajautāt, kas notiek, un manā nozarē arī 20 uzņēmums apzvanīt un pajautāt, kas notiek. Produktivitāte kā tāda, viņa raudzīties divējādi. Viena lieta, produktivitāte ir termins, kas tev nodrošina konkrēta spēja ilgtermiņā. Tādā ziņā, ja tu būsi dārgāks un nespējas ģenerēt ienākumus, tad tu agrāk vēl ārā būsi no tirgus, tāpēc konkrēta spēja ir tā paša uzņēmēja lielā interese. Bet nevienmēr produktivitāte nozīmē to, ka tas ir tas, kas visvairāk veicinās Latvijas labklājību vai tautsaimniecības izaugsmi, jo mēs varam to panākt kaut vai tādā veidā, ka nopērkam visefektīvākos robotus, apkalpos viens cilvēks, ģenerēsim milzīgas naudas summas, ja vēl tas būs ārvalstu investors, tad viņš to pēļņu iespējams nesīs ārā no valsts, produktivitāte būs milzīga, Latvijas labums būs salīdzinoši neliels. Bet šī uzņēmuma arī ir svarīga. Ja mēs runājam par Latvijas labklājību, tad es domāju, ka šobrīd ne tikai produktivitāte ir svarīga, lai mēs vispār būtu konkurētspējīgi, bet jautājums ir, cik ātri mēs uzbriedīsim un augsim. Tādu vienkāršajot runājot. Nu, paņemam slavenu sportistu, piemēram, Kristaps Porziņas. Ja? Viņš pelna milzīgu naudu, viņš ir izcils basketbols, bet apskaities, kā viņš ir apaudzis. Viņam ir aģents, viņam ir marketinga speciāls. Viss maksā baigi lielās augstības cilvēkiem. Ja mēs paņemam kādu nezināmu sportistu, viņam labākā gadījumā ir aģents uz 10 daļas slodzi. Viņš neģenerē šīs darbvietas. Līdzīgi ir ar uzņēmumiem, tā kā tas Accenture lielumā vai Latvijas Finier lielumā vai kādu, viņš apauga ļoti nu, dārgiem konsultantiem, pēc kuriem tu nevar dzīvot, un tas pārnes šo labklājību uz pārējo tautu. Bet tā, ka viņi pārreikinās produktivitātē, jūs domājat, ka Latvijas Finiers pēc cipara valodas ir pats produktīvākais kokustrādes uzņēmums? Nē. Mums ir vesela rinda, kas divreiz vai pat trīsreiz ir produktīvāk uz vienu darbinieku. Tāpēc tā produktivitāte nav pašmēķis, produktivitāte nav kaut kāda panacēja visa risinājuma. Bet produktivitāte ir svarīga pašam uzņēmējam, lai viņš augās, kā viņš ilgspējā vispār spēs izdzīvot. Un turklāt kontekstā ar visu tautsaimniecības attīstību, jo viņi ir arī sekundārais efekts. Jā, nu, protams, man ir atkal vieglāk runāt, jo man nozara ir tā, kas strādā tie bagātajos vai turīgajos tirgos. Mēs esam ļoti maz atkarīgi no tai skaitā Latvijas pirktspējas.
Paldies Klaus kungam, dodam vārdu Uldi Miltner kungam, akcijas sabiedrības Madara kosmetikas līdzīpašniekam, valdes loceklim. Nu, saistībā ar jūsu pieredzi un arī sadarbību ar zinātnes un pētniecības institūtiem un produktivitāti, kā jūs to redzat un kā jūs to meklējat savā nozarē. Lūdzu. Jā, ja mēs skatāmies, ja mēs runājam par produktivitāti, tad es teiktu tā, ka nu, salīdzinot ar mūsu tiešajiem Eiropas konkurentiem, mēs redzam, ka sadalot mūsu apgrozījumus darbinieku skaitu, mēs esam nu, tā kā divreiz zemāki nekā, piemēram, Vācijas uzņēmumi. Tā pašā brīdī, ja mēs skatāmies uz mūsu konkurētspēju un peļņas rādītājiem uz darbinieku, tad mēs neko neatpaliekam no šīta Vācijas uzņēmuma. Un es gribētu teikt tā, ka mūsu uzņēmuma līmenī savā ziņā produktivitāte nav tieši saistāma ar konkurētspēju. Mēs varam būt konkurētspējīgi arī ar stipri zemāku produktivitāti. Jo, ja skatās, ka no mūsu uzņēmuma 130 darbiniekiem ražošanā strādā tikai 120, tad piedošana 20. Tas nozīmē, ka viss pārējais bloks strādā uz izpēti, uz attīstību, uz mārketingu, pārdošanu. Var sakot, pievieno vērtību, principā ražošanā ir tikai 15% no uzņēmuma darbiniekiem. Visi pārējie strādā arī, lai pievieno šo te vērtību. Un tas, ka mums ir zemāka produktivitāte par vāciešiem, savā ziņā mums nu, tā kā pilnīgi neuztrauc, un mēs varam ar vāciešiem konkurēt arī viņu pašu Vācijas tirgu un turpināsim to darīt. Un savā ziņā arī mums kā relatīvi strauji augošam uzņēmumam, tad savā ziņā mēs jau tā organizācija katru gadu aug. Un šogad tiek pieņemti tie cilvēki, kas ģenerēs apgrozījumu nākošu gadu pēc diviem, pēc trim gadiem. Ar cikot, relatīvi strauji augošam uzņēmumam šo te produktivitātes rādītāju vispār liekas, nu, savā ziņā diezgan bezjēdzīgi mērīt un skatīties, kā tu izskaties pret citiem uzņēmumiem. Jo skaidrs, ka tiek pieņemti šobrīd cilvēki, kas dara nākotnē. Un, tā kā, nu, mūsu šis te, savā ziņā mēs jau arī nu, strādājam pēc tāda principa, kā ekonomikas ministrija vēlētos, par to, ka mēs strādājam uz to, lai mums būtu augsts kvalitātes produkts, ko mēs varam pārdot Eiropā dārgāk, attiecīgi, nu, lai mēs to izdarītu, mums arī vairāk ir jātērē. Mums ir vajadzīgi nu, lielāks izmaksas, pētniecība attīstība, vēl dažādas citas lietas, lai mēs to sasniegtu. Tātad, nu, savā ziņā Madara kosmetikas strādā pēc tā principa, kā ekonomikas ministrija vēlētos redzēt. Brīnišķīgi līdz ar to, jūs esat uz vienas labs mums. Mēs nododam stafetes kociņu tālāk Maksimam Igorovam, Accenture Latviju filiāls vadītājiem, un jūs gadījumā jau arī izskanētie. Jūsu svars nozarē, tad arī jūsu redzējums, gan par specifisko nozari, gan arī jūsu Nu, IT nozari ir apmēram 10-20 uzņēmumi līdzīgi, ja, kuri nosaka nu, tas nozares attīstību. Ja. Un tad domājot par produktivitāti, tad es arī pievērstu uzmanību tam, ka mūsu bezdarba līmenis tagad ir 7,8%, kas ir divreiz lielāk nekā štatos, bet nu, vairāk nekā divreiz lielāk nekā štatos. Ja. Tātad to ciburā arī var samazināt, ja, un tad tur mēs saskaramies ar lietām, nu, kas ar struktūrālu bezdarbu bez būtības. Ja. Ja mēs tagad gribam noalgot, piņemsim, celtnieku, tad pēc būtības ir pietiekuši daudz cilvēku, kuri var iegūt 2-3 gadu izglītību un kuri varētu būt pa labiem celtniekiem tajā pašā laikā. Mēs jau tagad redzam, ka cenas uz celtniecības pakalpojumiem, remonta pakalpojumiem iet uz augšu. Ja? Tad IT industrijā mēs to neredzam, vai ne? Tā ir ļoti grūti no cilvēka, kuram nu, nav un, piemēram, ilgstoši nav bijis darbs, uztaisīt uzreiz programmētāju, jo tur, teiksim, tas ieguldījums ar kādas 7 gadu izglītība būtu vajadzīgs. Ja? Bet no otras puses mēs ļoti redzam, ka cilvēki, kuriem ir, piemēram, kāda vidēja izglītība, kura nav tik specializēta kā programmēšana, un kuru mēs būtu gatavi pārkvalificēt uz augstākas pakāpes speciālistu, kurš nesīs augstāku gan peļņu, gan apgrozījumu, tad
šeit mums arī izaicinājums. Jā, visticamāk, tas, kas notiek ekonomikā, es neesmu pats ekonomists, vai ne, bet mums ir viens, kas saka, saslaņojums ekonomika, un mums vajadzētu iet uz daudz augstāku saslaņojumu ekonomiku. Tad, respektīvi, cilvēkiem vajadzētu, un tad šeit es jūs atbalstu, ja, ka cilvēkiem vajadzētu tad iet uz to, ka viņam tā izglītība ir augstākas pakāpes, ka tā izglītība nes nu, lielāko atdeve, un tad ar laiku tad mēs varēsim tad arī kāpināt produktivitāti, vai ne? Bet visdrīzāk, ja mēs skatāmies Latvijas mērogu, ir jāgadomāt par produktivitāti, bet tikko mēs nolaižamies uz Madara kosmetikas līmeni viens uzņēmums, ja, tad ļoti iespējams, ka jums tagad nevajag. Jums tagad vajag ieguldīt, tad produktivitāte būs zemāka, bet toties pēc 20 gadiem, tad jums būs lielāks apgrozījums. Ja. Un tad līdz ar to viņi paplašanās bāze, un viņam uz vienu cilvēku būs mazāka produktivitāte, bet viņi tad nodarbinās daudz vairāk cilvēkus, vai ne? Tad es, kā saka, aicinātu no šī viedokļa skatīties. Paldies, jā, un tad apkopojot teikto, nāk tas teiciens prātā, ka nevar visiem, nevar visiem šūt uzvalkt pēc vienas šnitas, teiksim, katram arī savas pēc uzņēmuma profila savas vajadzības. Strautinkungs, kā bankas luminora ekonomists un arī, zināmā mērā, viena no tādām autoritatīvākajām balsīm ekonomikas komentēšanā, tā kā es pamudināju uz skaļiem vārdiem, tad kā jūs savalkat to kopā? Jūs jau varēsat dzirdējuši iepriekš izteiktos nozars pārstāvjus, Aleksejenko kunga teikto, tad kā ir ar produktivitāti, efektivitāti un konkurētspēju Latvijā? Drīz būtu drusku cinisks un politiski nekorekts. Jā, man šķiet, ja lielākajai daļai cilvēku būtu jāatbild, ko viņi var darīt tur savu ražīgumu celšanai, droši vien, vēl papildus tam, ko viņi dara, droši vien atbild būtu neko. Jo tiešām, tas jau tā aptuveni tika ieskicēts, tiešām ir Latvijas ekonomika ārkārtīgi daudzveidīga. Ir Latvijā visās puslīdz nozīmīgajās nozarēs ir uzņēmumi, kur darba ražīgums ir tāds, kā Rietumē Eiropā un augstāks. Nu, visur, sākot ar lauksainiecību, beidzot ar sadzīves pakalpojumiem. Ir arī daudzi citi uzņēmumi, kur tas ražīgums ir zemāks, un loģiski ir zemāks vidējais, tad kaut kur tas ir zemāks. Kā notika šī darba ražīguma pieaugums? Jā, tiešām ir daudz uzņēmumu, kas jau ir tā kā uz tās pasaules ražīguma robežas, kā to saka. Viņi, nu, vismaz uz vienu cilvēku, nu, neko strāvi vairs nevar kāpināt, bet pavisam noteikti, tā kā viņi ir šie ražīgie uzņēmumi ekonomikā, kur vidējais līmenis ir zemāks, tas nozīmē, ka viņi spēj maksāt vairāk nekā vidējais uzņēmums. Un parasti tas, un līdz ar to tas Latvijas ierobežotais darbinieku kopums pamazām uz šiem uzņēmumiem pārcelsies. Šiem uzņēmumiem augot organiski, kā Accenture, teiksim, šiem uzņēmumiem nopērkot un pārveidojot citus uzņēmumus, kā, teiksim, dara, piemēram, Karavela zīvu pārstrādātājs, nu, jā, Baltijas mērogā Latvijas viniers, un droši vien, pavisam noteikti, būtu citi piemēri. Tad vienkārši šī te augstā ražīguma zona, viņa pamazām izplatīsies ekonomikā. Jā, nu tie, kas jau ir ražīgi, nu viņi nekādu strauju lēcienu visdrīzāk panākt nevar. Tie, kas pagaidām strādā tajos uzņēmumos, kur ražīgums ir zamāks, ja viņi jautā, ko es varu darīt, kas man jādara, lai celtu ražīgumu, grib glābt valsti, bieži vien tā atbilde godīgi ir nomierinies neko. Tu vienkārši turpini darīt, ko tu vari darīt, tev nav tādas naudas, lai tu pats kaut ko lielu uzbūvētu, nav tādas zināšanas un pieredzes. Vienkārši tev, arī tev pienāks brīdis, ka šī 21. Gadsimta zona Latvijā, kas pamazām izplašās, tev sasniegs. Vai tavā dzimtajā ciemā uzbūvēs modernu saplākšņu rūpnīcu, vai arī, ja tu esi vēl jauns, tu aizbrauks uz Rīgu, izstudēs un Maksims tev pieņems darbā. Ļoti daudz atbildes, ir miljonas atbildušu uz to, kā celt darba ražīgumu. Vai arī noturēt jau esošo, kas daudzos gadījumos ir ļoti pieņemams variants. Un, protams, ir arī daudz cilvēku,
kuriem ražīgums droši vien ir stipri līdzīgs kā cilvēkiem Vācijā, Amerikā, skolotājiem, frizieriem, nu, tur vienlaiks divas galvas negriezīs, vismaz nebūtu vēlams mēģināt. Vienkārši šiem cilvēkiem tad ienākumi pieaugs tad, kad eksportējošā ekonomikas daļa pavilks uz augšu kopējo ienākumu līmeni. Jūs pēc mums būs labi, vai ne? Ne, nu, nav jau šobrīd šausmīgi, drausmīgi, slikti un saprotiet, vējiem līdz pirmkārt rasistiska grāmata, otrkārt tā ir Lubena, bet tur ir dažas vērtīgas atziņas. Viena no tām, ko Butlers teica Skarlata Johārai, ka civilizāciju būvējot, naudu var nopelnīt pakāpeniski, kā to darīt tavs tēvs, bet tikai civilizācija sabrūkot, naudu var nopelnīt ātri, bet tad, kā tad var nopelnīt, protams, tikai nedaudz cilvēku. Civilizāciju būvējot, papildus naudu var nopelnīt tikai pakāpeniski, un ražīgumu arī var celt tikai pakāpeniski. Nu. Tikko teici arī, man liekas, ļoti labi. Varbūt mikrofonā, jā. Man liekas, pateic, gan ko var darīt. Nu, bet tās atbildes, tur ir miljonas atbilžu. Mēs, nu, dažiem jāmācās, droši vien kaut kas jau ir jāmācās pilnīgi visiem, jā, nu, vairāk vai mazāk. Bet arī, nu, tā... Un īpaši matemātika. Jāsat nu, skolā. Īpaši matemātika, jā, bet ir pietiekam daudz cilvēku, kuru zināšanas atbilst, nu, tā ir labākajā praksē, un droši vien, ka viņam kaut kas dzīvē vēl būs jāmācās, bet tas notiks pakāpeniski, un visdrīzāk tas notiks darba procesā, nevis kaut kādā organizētā procesā mācoties. Strādinkums, vai viena no tām receptēm, ko varētu izvilkt ārā tie, kas arī klausās šo te diskusiju, ir slavenais, nu, senais ārstu teiciens galvenais nekaitēt, tā kā, lai nu, paliek tas ceļš un kurs, ja? Tā izskaitā, nu, jā, jā. Ja attiecās uz valsts pārvaldes politikas veidotājiem, tad tas vienmēr ir jāpatur prātā. Jo, teiksim, ja paskatās uz enerģētikas politikas vēsturi, Latvijā reizēm rodas doma, un vēl kaut Latvijai vispār nebūtu bijis enerģētikas politikas. Ne, labi, varbūt negoši tik traki, bet daudz kas, varbūt daudz kas ir uzlabots un daudz kas ir nevajadzīgi pasliktināts, un arī tāpat kaut kādas nervozes krampjainas darbības no valsts puses, mēģinot kādam piespiest kļūt ražīgākam vai mēģināt uzņēmumu vietā labāk izdomāt kādu septu pankūkus vai rakstīt kodu. Nu, visdrīzāk, ne, nu, var jau būt, ka izdodās, bet es domāju, tā veiksmes varbūtība nav ļoti liela. Paldies. Komentārs Igoro kungam, ja tāds ir. Bet visticamāk, no, ja ekonomikas ministri nāk klāja ar benchmark datiem, kurus mēs varam attiecināt uz konkrētajiem uzņēmumiem, uz konkrētajiem industrijām, tad no šādiem datiem visticamāk būs interesanti arī skatīties, un tad mēs varēsim no, tas lietas izanalizēt. Ja? Jo mums nesen bija konference, kur Uldis Bičis uzstājās. Ja? Un tas ir nu, brīnums, ko Latvijas finieris dara, jo šodien tas Latvijas finieris jau Nu, iespējams, pat nav kokrūpniecības uzņēmums, tas ir tās digitāls uzņēmums. Vai? Tā ir mazāk. Vai ne? Un to, ko viņi dara ar digitālām tehnoloģijām, ar mākslīgo intelektu, nu, tas ir brīnums, ja, ka nu, reāli viņi atrod to naudu, ieinvestē tādā sfērā, kur nu, vajag nu, pēc būtības milzīgas investīcijas. Ja. Kā tas parādās produktivitāti, nu, visdrīzāk tas viņam samazina to produktivitāti tagad. Nu, to KPI uz šo brīdi, ja. Nu, tad jautājums, no kā mēs gribam to KPI uzzīmēt uz priekšu. Vai ne? Bet ja mēs varam palīdzēt Latvijas finierim Accenture saprast, kur mēs esam attiecība pret citiem, tas visticamāk būs labi. Un, protams, arī plānošanas perioda jautājums. Ļausim Klausu kungam izteikties, un tad vēl mums varēs reflektēt. Jā. Ar benchmarking, ja Latvijas sakot salīdzinošo vērtēšanu, ir arī īpaši jautri, es to daru savās asociācijas ietvaros, un tad... Es par mērķiem arī biju uzzīmējis zvaigžņu stāvokli, un tajā brīdī tur apgāž ļoti daudz ekonomiskas teorijas. Tā kā tur atkal atgriežamies pie realitātes, kas tas skaistums ir detaļās slēpjās. Tur tā vispārīgi uzzīmēt īstenībā nevar. Nu lūk, bet to, ko es gribēju teikt, ka valsts gluži nav tā, ka nevar neko darīt. Ir divas lietas. Viena lieta ir, ko mēs redzam, mums, un ko arī ekonomikas ministrija pareizi norāda, viena lieta ir, mums ir jāiegulda iekārtās. Un tas ir bez šaubām prasa ļoti daudz naudas. Bet nelieciet uzņēmumiem darīt neproduktīvas investīcijas, ko tā skaitā pieminētā enerģētikas politikā mēs esam pa pilno izdarījuši. Sākot ar kabeļu pievilkšanu, ko varējām mēs nedarīt, bet tā vietā nopirkt darba galdu. Sākot ar nevajadzīgu koģenerāciju staciju vai citu ģenerējušo jaudu izbūvi,
apakšstacijas un vesela kaudz lietas, kuras mēs esam ieguldījuši miljoniem, un mēs varējām jūs ieguldīt darba galdos. Tā kā tā ir viena lieta, valsts var nākt pretī, pirmkārt, neliekot mums darīt nevajadzīgas investīcijas, otrs arī aizstājot daļu investīcijas, kuras, nu, it kā varētu teikt, ka tās pienāktos mums, ja mēs gribam pie rūpnīcas labāku ceļu, nu, tad paņemiet saremontējiet, bet, nu, tas ir stulbums, ka Rīgā ražojušie uzņēmumi labo Rīgas ielas. Nu, nelieciet mums tērēt naudu nevajadzīgi. Vai ļaujiet mums tērēt tur, kur viņas vajag. Otra lieta ir tā vispārīgā mīlestība pret mazo un nevarīgo. Mūsu nodokļu politika, domājot mikrouzņēmumu nodokli un vēl veselu rindu maznodokļu sistēmas, viņas ir labs ar to, ka viņas ļauj būt legālam, bet kopumā mēs aizstāvam vājo. Un ja tas nav tā, ka mēs aizstāvam 5% vājos un 95% ģenerēt, tad ir ok, vienmēr ir kaut kas, kas jāaizstāv. Bet ja mēs pārvēršam ekonomiku tā, ka mums lielākā daļa ir vājie, un tad lielajiem ir jāsamet, lai vājiem visu laiku palīdzētu, tā ir diezgan netālredzīga politika. Manuprāt, ir viena lieta, ka jāsāk mīlēt stipros, un arī Eiropas fondos. Es saprotu, ka tā nav Latvijas politika, bet mums neļauj bieži vien ieguldīt lielajos sakārtotajos uzņēmumos Eiropas naudas izmantot. Bet mums ir jāmīl lielie stiprie vai vidēji lielie un stiprie, lai viņi zen augšā. Tāpēc mirkļiem, diemžēl, tās darbvietas, par ko Pēters runā, viņas sagrāja vēl tiks likvidētas tajās mazajās vietiņās, jo viņas vairs nevar. Cilvēks viņam aizies projām. Jā, viņa aizies projām, bet tā būs lokāla traģēdija. Loģiski, viņa būs lokāla traģēdija un traģēdija šiem cilvēkiem, bet ja valsts mācēs kaut vai palīdzēt viņiem no neperspektīvu reģionu pārvākties uz perspektīvu reģionu, kaut vai ar pārvākšanās pabalstu, tad mēs daudz efektīvāk izdarīsim šo kopējo ekonomiku. Tā kā valstī ir diezgan liela loma, nekaitējiet tiem, kas var, bet palīdziet tiem, kas var. Paldies. Jā, dosim vārdu Aleksejenko kungam un pēc tam tad pārējie komentāri. Lūdzu. Jā, es tiešām gribēju pilnībā piekrist iepriekš runātājiem, un tas ir tas, ko es arī mēģināju pateikt, produktivitāte. Produktivitāte ir, mēs skatāmies ekonomikas kopējā līmenī, individuālā uzņēmuma līmenī, tas ir konkrētas darbības, lai jūs saglabātos tirgos kā līderi, un tieši tā iemesla dēļ mēs neiesim katram uzņēmējam, neteiksim, kāpēc tu neesi produktīvs un nebūs benchmarks, kur mēs vienkārši visiem paprasīsim gada beigās un tagad papildus nodokļus par to, ka jūs neesat produktīvs. Loģiski tas tā nav. Un tieši tāpēc arī minēju tie trīs virzieni, kurā valdība savukārt var rīkoties, netraucējot. Tas ir, ja mēs atbalstīsim iekšējo tirgu, mēs skropļosim vienkārši pārdevu nodrošināsim, tāpēc eksports. Tāpēc tas jautājums par izglītību un ko cilvēks var darīt, tas ir tās prasmes, kas ir vajadzīgas. Un jā, investīcijas ne tikai tehnoloģijās, bet arī inovāciju procesos, kuros dažreiz uzņēmējiem vienkārši ikdienas risinot problēmas nepietiek resursu, lai ieinvestētu kaut kādā nākotnes attīstībā. Un šie ir tie absolūti trīs virzieni, kuros valdībai acīmredzot ir rīcības instrumenti vajadzīgi. Un vēl es gribēju absolūti piekrist, ka visās nozarēs, un to skatoties jebkuru nozari, ir 10-20 uzņēmumi, kuri veido konkrēto ekonomiku tajā, un ir daudz uzņēmumu, kas idejas ģenerē un ir veido kopēju masu, bet es arī piekrītu, un šis arī būtu tas, kur ekonomikas ministrija mēs mēģinām mainīt politiku. Mums ir jāstrādā ne tikai ar fondiem, bet arī ar budžetu, un jāstrādā ar uzņēmumiem, kuri ir spējīgi tautsainiecību izmainīt. Tie ir pietiekami lieli, un tie ir pietiekami jau prasmīgi tirgu. Tie strādāt ar tiem uzņēmumiem, kuri ir spējīgi investēt, ir noteikti viena no tām panacējām, kur ir vērts turpināt skatīties. Paldies. Jā, es gribēju piebilst papildināt to komentāru par to, ka nevajag pārmērīgi mīlēt tos vājos. Piemērs arī no dzīves, ja teiksim, mums arī darbdevēja konfederācija gadus apbalvo labākos darba devējus, un mēs skatāmies tur komisiju, tur ir dažādi ļoti garš saraksts, ļoti daudz datu, un kas tad ir tas labākais uzņēmējs, darba devējs un tā tālāk. Tad, nu, liekas, nu jā, tas, kurš dar daudz darba vietas, vai ne? Tas, kurš ir palielinās darba vietas skaita, bet, nu, tad bija viens saprāta balss mūsu vidū, kas pateica pagaidu, nu, paskatāmies, kādas ir vidējās augs, vidējās sociālās iemaksas. Jā, tiešām, skatāmies tā, kur ir vairāk, tad lielākas sociālās iemaksas uz darbinieku, tas arī netieši apliecina, ka tur ir augstāka auga, mazāks ēna ekonomikas īpatsvars, augstāka produktivitāte, un tādā veidā vienkārši mums jāmaina domāšana, ka labs darba devējs ir nevis tas, kas
strādā daudz darba vietas, bet kas nodrošina labi atalgotas darba vietas, un lai to sasniegtu, viņš iegulda tehnoloģijās, reorganizē procesus. Mēs bijām tikāmies ar Dānijas darbdevēju konfederāciju, un viņi minēja ļoti skaidri, ka viņi vēsturiskā pieredze tāda, ka viņi atsakās no mazāk ienesīgiem uzņēmē darbības veidiem, viņi nepārdzīvo, ka tas pārvietojas uz citu valsti, un arī arodbiedrības tam piekrīt. Lūk, tas ir tas droši vien, uz ko mēs ejam. Jūs, varbūt jūs varat savu redzējumu ielikt kategorijā, ko sagaidīt no valsts tieši tik cēla, tik tas skan šajā kontekstā, tie jau bija vairāk viedokļu izskanē no jūsu perspektīvas. Aleksejenko kungs šeit sēž, viņš rūpīgi arī piefiksē, ko no viņa sagaida, viņš sevi iemieso valsts šodien šajā diskusijā. Tad ko jūs sagaidat no valsts kontekstā ar konkurētspējumu produktu? Nu, faktiski, es saku, pārstāv viedokli, jo valsts mazāk iejauksies, jo labāk. Uzņēmē, protams, tā kā zinot to nozaru, katrs uzņēmums ir ļoti tā kā atšķirīgs un katrs pats ir uzbūvējis to savu konkurētspēju un viņas ir ļoti atšķirīgas arī vienas nozaras ietvaros. Tā kā šeit es domāju, ka valsts nevar kaut kādus rīkus dot uzņēmumam vai nozarei kopumā, bet, protams, var nodrošināt šo te kaut kādu kopējo valsts stabilitāti, kaut kādu tēlu veidošanu un to, ka ir kaut kāda, nu, tāda pastāvīgums. To, ka ir kaut kas nolēmts, ka kā darīs, tad to dara tā, nu, 5-10 gadus. Un tas droši vien ir tas, nu, tā kā, ko mēs varētu sagaidīt. Protams, ir jauk šie visi Eiropas fondi un Eiropas naudas, ko mēs arī, protams, cenšamies izmantot. Ja tāda iespēja rodas, un tas ir nu, ļoti labi, bet, protams, arī visdrīzāk arī bez tā mēs nu, tā kā varētu turpināt attīstīties. Tā kā no valsts mēs sagaidām tādu ilgtermiņu nemainību un neiejaukšanos lietās, ko iespējams uzņēmumu labāk var izdarīt. Nejaukties, kur nevajag. Es palūkšu mikrofonu varbūt atpakaļ pie Aleksejenko kungu šajā brīdī, pirms mēs tādu otro runu sapli izveicam. Mēs runājam par lielām lietām, tātad, ka ir nepieciešams virzīties uz produktivitāti un konkurētspēju, te arī lielās lietās bija refleksijas par to. No valsts sekretāra vietnieka pozīcijas, ja mēs mazliet konkretizējam, kas ir tas, ko tādā tuvākajā pārskata periodā ekonomikas ministrija varbūt plāno arī darīt, lai šo te ideju veicinātu vai atbalstītu, vai kas ir tie, mazliet sašauriņot, tie rīcības instrumenti, ko arī uzņēmumi izjutīs uz savu sākas tuvākajā laikā? Ja, ir, protams, ir instrumenti, kuri jau ir pieejami, un viņos tiek nepārtraukti kosmētiski pielaboti, lai uzņēmē viņus varētu saņemt, un tiem žēl man visu laiku nāksies atkārtoties par tām trīs tēmām eksporta virzienā, un tur ir taisnība galvenā izmaiņa, par ko mēs cīnīsimies, ir, ka arī lielie uzņēmumi varēs saņemt atbalstu. Ejot uz eksporta tirgiem, viņi atšķirās vajadzības. Tās noteikti nav vienkārši dalība kaut kādā izstādē, ko uzņēmumi paši var atļauties. Tur jau ir specifiskākas lietas dažādos tirgos atšķirīgas, katram uzņēmumam atšķirās. Tas nozīmē, un šo nevarēs atbalstīt no fondiem, tur noteikti būs jārunā par budžeta atbalstu. Otrs bloks, ko jau es minēju, tas ir attiecīgi investīcijas. Iekārtās investīcijas visdrīzāk tuvākos 2-3 gadus ļoti būtiski. Mēs atbalstīt mēs nevarēsim, jo vienkārši nebūs vairs instrumentu, bet investīcijas, kas ir saistītas pētniecībā un attīstībā, jaunu produktu izstrādē, tur mēs lēnā garā atkal pielabosim instrumentus tādā veidā, lai viņi paliek ar vien ērtāku un ērtāku uzņēmumiem, kas šādās te aktivitātēs investē. Nu, un trešais, viss, kas ir saistīts ar cilvēku resursiem, tas noteikti ir viskarstākais temats tuvākajā laikā, sākot gan no finansējuma jūsu darbinieku apmācībām, gan arī domāju, ka ļoti plašas diskusijas un arī jau risinājuma attiecībā uz IKT prasmju palielināšanu un uz tā būvēt, uz šī te IKT prasmju būvēt tāda augstāka līmeņa izglītības sistēmā.
pieejamām kvalitātēm, būvēt arī pārējās tehniskajās jomās tādas jau vairāk nekā Latvijas līmeņa izglītības programmas. Tas ir, lai mēs būtu pamanām, teiksim, vismaz reģionā ar labām izglītības programmām, un šeit gribētu mācīties ne tikai cilvēki no Latvijas, bet arī braukt kādi no ārpus. Un ir virkni citu lietu, bet šīs varbūt ir tās, kuras mēs gribētu uzsvērt kā pašas galvenās. Paldies! Man, protams, jautājums jums kā nozares ekspertiem ir par bažām. Jo mums te viss līdzsvarojās, mums ir gaišais skats un tumšais skats. Tad varbūt kaut kāds bažu aspekts tuvākajā pārskatu laikā, ka jums tiešām vajadzētu, lai kas raisa jums vieglu satraukumu. Jo smagu satraukumu ekspertiem nekas neraisa, bet vieglu. Jā. Jā. Nu, tas, ka man raisa bažas, ir tas, ka cilvēkiem ir tik daudz bažu. Un ir vienkārši jāsaprot, ka... Nu, cilvēku tā Darvina kunga dāvinātā intuīcija, viņa ir stipri nepiemērota, lai saprastu mūsdienu pasauli. Teiksim, Āfrikas savannā bija tā, ja vienu dienu aiznesās garām barsu antilopēm, varbūt tas notiks arī nākamajā dienā, jo teiksim, tā viņa migrācijas sezona ilgs tur mēnešiem un tā tālāk. Bet, teiksim, mēs runājam par ekonomikas krīzēm, tad tas, ka krīze tikko ir bijusi, tas samazina varbūtību, ka krīze būs nākamajā dienā. Jo pēc tam, ka krīze ir notikusi, un šo krīzi visbiežāk ir izgaidījusi, pirmkārt šī krīze ir notikusi, tad, kad to neviens negaidīja, un otrkārt to ir izraisījuši faktori, ko neviens negaidīja. Bet tad, kad tas ir noticis, tad šie faktori ir novērsti. Lai notiktu jauna krīze, ir ekonomikai pietiekami jāmainās, lai cilvēki zaudētu spēju to saprast un nogulētu kaut kādas krīzes izraisošas faktors. Protams, ka vēsture nevirzās taisnās līnijās, ekonomika attīstās, ja ne cikliski, tad vismaz viļņveidīgi, un ir stipri liela varbūtība, ka 4,5% nebūs vidējais ekonomikas pieaugums temps nākamajos 10 gados, kas nav neiespējama, bet droši vien varbūtība nav lielākā 10-20%. Jā, vēsture nevirzīsies taisnās līnijās, bet tas ir viens. Un mums tiešām ir jācenšās dzīvot tā, lai mēs būtu robusti, lai mums uzkrājumi, kaut kāda rentabilitātes rezerve, vēlams uzņēmumiem un tā tālāk un tā joprojām. Bet jāsaprot ir arī tas, ka tāda krīze, kas bija Latvijā pirms 10 gadiem, nu, tas ir super īpašs notikums. Nu, bija tātad vienlaikus bija lielākā globālā finanšu krīze 70 gados apmēram, un plīsa viens no visu laiku neprātīgākajiem nekustamo īpašumu burbuļiem. Tas IKP kritums, kas Latvijā tad notika 8. un 9. gadā, manuprāt, tas bija lielākais nekā jebkurā vidēja un augstu ienākumu valstī kopš lielās depresijas miera apstākļos. Tātad, ja mēs paņemam kaut kāds 200 pasaules valsts un 70 gadus, tas bija kaut kāds 10 tūkstoši cik tur gadu notikums, kaut kā tā, uz to pusi. Nu, ļoti tu tam. Līdz ar to gaidīt šādu notikumu atkārtošanos, ko daudzi zemapziņā vai pusapziņā dara, ir galēji irracionāli. Teiksim tā, dzīvot bunkurā, domāt tikai par uzkrājumiem un visu laiku gatavoties pārdzīvot vēl vienu 2008-2009 gadu, ir galēji irracionāla rīcība. Nākamā krīze visdrīzāk būs tāda, ka IKP varbūt kādā gadā samazināsies par 1% un varbūt bezdarbs pieaugs par 2%. Un lielākajai daļai uzņēmumu tas darbība neietekmēs praktiski nekā. Tāda lūga būs nākamā krīze, ja jūs gribat zināt. Ja jūs vēlaties tai gatavoties, lūdzu. Maksimum būs vienu gadu, būs drusku lēnāk jāpaaugstina algas, tā būs viņa krīze. Un viņa darbiniekiem būs iespēja par 10% varbūt lētāk nopirkt dzīvokļus Rīgā tiem, kas pārceļās no Daugavpils un citām vietām. Tad... Bet jautājums, ko mēs mācāmies no tās iepriekšējās krīzes un ko mēs tagad darām savādāk? Ne? Nu, pieņemot, ka kaut kāda krīze būs un kaut kāda, mēs nezināsim, kāda viņa būs, nu tad ko mēs, pieņemot, ka krīze varētu notikt, tad tagad varam darīt savādāk? Vai, ne? Vai ko mēs turpinam nerisināt, kādi ir tie pamat ekonomikas elementi, uz kuriem, nezinu, politiski ir sarežģītas. Visdrīzāk neko nevar darīt. Vienkārši okay. Ir jādzīvo ar pieņēmumu, ka mēs, ar apziņu, ka mēs dzīvojam pasaulē, ko mēs nesaprotam.
un nekad nesapratīsim. Es jūs ar lūgu kapsētinājumu ir vienkārši jāpieņem, ka kaut kādu brīdi, kaut kādu iemeslu dēļ varbūt sliktāk. Vienkārši ir jābūt šai te, nu, tā rezervei, spilvenam, buferim, taukslānītim, sauciet to, kā gribiet, bet tad nevar dot nekādus specifiskus padomus, kā pārdzīvot nākamo krīzi, jo mums nav ne mazākās jausmas, kad būs šī krīze un kāda tā būs. Bet ja mēs salīdzinām Latviju, pieņemsim ar Vāciju, tad ko mēs, nu, ja mēs būtu ļoti gudri un ļoti apņēmīgi nākamajos 10 gados izdarītu kaut ko tādu Latvijā, lai iemācīties no Vācijas. Ja mēs pieņemsim salīdzinām, mums tagad būs cik 30 gadi kopš neatkarības atgūšanas, ja? Mēs salīdzinām 75. Gadu Vācijā ar 2021. Gadu Latvijā, tad ot, kas, ko mums vajadzētu vēl paspēt par nākamajiem 3 gadiem izdarīt? Vai, es nezinu, tam, es domāju, ka tam atkal nav nekāda sakara ar kaut kādu gatavošanos, vai teiksim tā, robustums stiprināšanu. Vācija ir ļoti jauki interesanta valsts, Zviedrija ļoti interesanta valsts, Koreja ļoti interesanta valsts, nebūs kaut kāda viena parauga, visdrīzāk lielākajā daļā uzņēmumu, viņi jau salīdzināsies nevis ar valstī, bet ar kaut kādiem citiem uzņēmumiem vai Latvijā vai pasaulē. Ļoti labi, šajā mirklī uz nopūtu mēs dialektiku no mūsu diviem ekspertiem paplašinām mazliet tālāk. Tad, jā, nu, Klausa kungam ir ko piebilst šajā saspēlē, kur vienkārši turpināt dzīvot, uzkrāt rezerves, būt vienkāršiem robustiem un viss būs kārtībā. Vai nu tomēr kas būtu? 40% strīdu diskusiju un vispārējais rodos no tā, ka mēs ar vienu vārdu katrs saprotam kaut ko citu. Starp citu produktivitātes sapratnē vismaz 4 dažādi varianti. Jau šodien izskanēja šajā sapulcē. 3 no tiem. Es negrīju tā, ka es vārstu latviešu, ka es esmu ražīgs. Precīzi to pašu. Jā, un savukārt citi, kā es esmu izdomājis, vārdam produktivitāte piešķirt citu jāgana kā ražīgums. Ražīgums ir tas, cik tu grāvi metru spēj izrakt, tas ir, un savukārt produktivitāte, tā ir pieņemtā vērtība uz patērēto laika vienību vai darbinieku vai vienalga, ko tu reiķināt. Nu, bet to arī mēs varam teikt, ka metri un naudas vērtība, tā ir milzīgā šī. Bet es vēlreiz, bet to, ko es... Tagad atgriežamies 2 minūtes atpakaļ, ko es teicu, 40% diskusijas strīdi izraisās no tā, kā mēs kādu savu vārdu saprotam. Un vārdu krīze, es nezinu, kāpēc Pēteris sāka par to runāt, ka jautājumi tādi neuzdevi, bet laikam tevi bažas, ka ir bažas par to, ka būs krīze. Bet es varu atzīt. Vislāk es skatu, ka dzirdīt nebiedzams jautājums. Ir divas lietas. Ir katrā nozarē drusku savādāks cikliskums. Ja tā nosacītas raksturot mūsu nozari, tad mēs šobrīd esam labā ballītajā pieniem naktī. Pārdzēruši jēgu neesam, skaidrs, ka ballīte kaut kad beigsies, neesam īsti droši, kāds būs nākamais rīts. Visticamāk tāds, ka mēs sev nebūsim spiest apsolīties, nekad vairs nedzert, tas ir skaidrs, tāds rīts nebūs. Tā kā krīze tajā izpratnē nebūs gaidām, bet tas, ka kādu brīdi mums būs drusku grūtāk, tas ir skaidrs jautājums, vai ar vienu dienu vai divām dienām tas būs. Tā ir mūsu sajūta par šodienas stāvokli, ko mēs varam mācīties no pagātnes un ko mums būtu jādara no Vācijas, Korejas un visiem pārējiem. Mums ir jābeidz mīlēt augstās teorijas, jo tam mēs pārāk daudz laika izdarējam, sākam mīlēt kalkulatoru, papīru lapu un aprēķins. Jo tā, diemžēl, ir viena diezgan izplatīta lieta, diemžēl arī manā nozarē, ko es pārstāvu, ka ļoti daudzi uzņēmēji vairāk vadās pēc intuīcijas, nekā pēc kaut kādiem skaidriem aprēķiniem vai arī pieņēmumiem, kā viņi dzīvē. Otra lieta, nekad nedomāt, ka nākotne būs ar lineāru attīstības tempu, tas ir pilnīgs naivums, bet kaut kādu pieņēmumu tev ir jāizsaka. Nu, tā ir tā lieta, ko mums iemācīties no vāciešiem, viņa piedevē pragmatiskumu. Nu, ja mēs kļūtu pragmatiskāki gan savā uzvedībā, gan valsts politikā, gan visā pārējā, es domāju, ka un arī attieksmē pret dažādiem vārdiem, tad arī būtu daudz vieglāk. Paldies, Maksim. Nu, es piedāvātu koncentrēties no nākamajos 10-20 gadiem uz divām lietām. Viena lieta ir turpināt strādāt pie tā, ka ekonomiskais lauks ir izlīdzināts.
lai visiem spēles dalībniekiem ir vienādas iespējas, ja, jo to, ko mēs redzējām gan celtniecības nozarē, vai piemēram to pašu, ko mēs redzējām Jūrmalā, ja, tikko aizgāja Vilnis, tad Jūrmala bija spiesta strādāt katru mēnesi, nevis tikai divus mēnešus, vai ne? Un manuprāt, tas Jūrmala nāca pa labu, vai ne? Un tas ir tas izlīdzināta spēles laukuma situācija. Cik es saprotu un salīdzinot ar citām valstīm, tur vēl ir ko darīt. Pieņemsim, Somija publicē visas nodokļus personīgi. Vienā dienā tad to var uzzināt, cik saņem tavs boss, vai ne? Tad cilvēki speciāli aiziet līdz tādām, nu, iespējams, mūsuprāt, galējībām, lai viss ir ļoti tīri un skaidri. Ja? Un cita lieta kopā ar to produktivitāti, skatīties uz to, cik lielā mērā sakrīt cilvēku zināšanas ar tirgus prasībām. Jo, ja mēs tagad vidējam cilvēkam uzdodam jautājumu, ar kādām zināšanām tu varētu nopelnīt vairāk, nu, visdrīzāk tādas uz faktu bazētas atbildes nebūs. Vai ne? Nu, ko tev vajadzētu iemācīties nākamais divos gados konkrēti? Ja? Tad izrādīsies, ka viņš vai viņa to var iemācīties, jo ir čupam ar dažādu iespēju, un tas augstskolas strādā un tam līdzīgi, bet cilvēks nu, nezinu. Ja? Un varbūt tādas ceļa kartas zīmēt, lai aiziet uz to augstāku produktivitāti. Mm-hmm, paldies! Dasim vārdu arī mūsu darba devēja pārstāvim. Jautājums tātad bija par bažām. Kas par jums bažām. Rada bažas? Jā. Labi, teiksim, kas mums rada bažas? Viens no tiem, pievienotā vērtība, darba augas pret pievienoto vērtību. Mēs redzam, ka šīta līnija atkal iet uz augšu. Viņi kādreiz pirms krīzes laikā, mēs domājam, tur nekustamā īpašuma burbūs un tā tālāk. Tas bija viens no, bet arī tas, ka algas auga pietiekami strauji un tās tiksim, eksportējušiem sektoriem, tas arī apēda visu tiksim, rentabilitāti un nav vairs līdzekļu attīstībai un nevar vairs konkurēt ārējos tirgos. Mēs redzam, ka atkal šī līnija iet uz augšu. Viņi tuvojās tagad 47%, bet viņi iet uz augšu un skaidrs, ka tā nav iespējama šāda ilgtspējīga izaugsme, nu, tādā ziņā, ka šis te procents pieauga. Un tas, protams, ir risks, ka auga straujāk nekā produktivitāte. Un tas ierobežo līdzekļus attīstībai. Un, nu, tā ir situācija, ka šobrīd mums ir ierobežots darbinieku skaits, un ir jautājums par to, kā to šo ierobežoto darbinieku skaitu optimāli izmantot. Un, kā jau tika minēts iepriekš, jā, tas ir reģionālā mobilitāte. Mēs zinām, ka mums ir reģionos cilvēki, kas nav nodarbināti, bet nu, attiecīgi to risinot, viņi varētu strādāt Rīgā, pierīgā. Tāpat tās reformas publiskajā sektorā, kur arī iespējams ir cilvēki pašvaldībās vai kur, tātad tas arī potenciālais resurss, kas mazinās šo tas spiedienu. Paldies. Ildar kungs, jums arī kāds? Jā, es izlēgu mēģinu, tagad, nu, es tagad, nu, skatoties no uzņēmuma viedokli, mēģinu to joprojām par to produktivitāti domāt, un man liekas, kaut kā nespēja tā kā savilkt tā produktivitāte tikai tīra, taču šī produktīva ražība var būt kaut kāds pamats valsts attīstībā. Jā. Mēs pieņemsim, ja ir divi uzņēmumi, viens ražo vienkārši ķieģeli, kur mals maksā 80 centi, viņam jāpārdo pa eiro, vai ir nezinu, tur dizaina ir flīze, kur maksā 1000 eiro, un tur māla izmaksas ir tieši tāds pašs 80 centi. Un šim te, kas ražo to ķieģeli, tam būs šausmīgi svarīgi ieguldīt iekārtās un nu, saprast to, kā viņš var sarežot to ķieģeli pa 1 centu lētāk, un tur vajadzīgi IT risinājumi, ātras iekārtas, dārgas iekārtas, tas, kas šo te dizaina ir flīzi, ražo. Viņam pilnīgi citādāk izveidojās šītā nu, vērtība. Un tas nozīmē, viņam ir tā kā, salīdzinot šo te flīzi ar ķieģeli, tad flīzi ir tā kā gudrāks produkts. Un jo gudrāki būs šie te produkti, ko uzņēmumi piedāvās, jo šai te produktivitātei ir vispār kaut kādā mērā, man liekas, vispār pazaudēja kā, nu, tā kā jēgu, jo nu, tur vairs nav runa par tā konkurētspēju nodrošina pilnīgi citu faktoru. Un, protams, ir foršāk varbūt uzņēmumi, kas, nezinu, dizainē ar flīzi, pārdod, nu, tā kā valstī, nu, nekā tie, kas ražo ķieģeli. Es nezinu, nu, vajadzīgi gan tādi, bet es tāpēc domāju, ka valstī, nu, ejot uz šo te produktivitāti, tas būs tajās nozarēs, kur ir šis te ķieģels. Tur, kur nav ķieģels, bet ir advancēta produkta, tur šī produktivitāte ir nenozīmīga. Jā, es varu teikt tā, ka ražīgums nav pilnīgi nenozīmīgs, bet tas ir tikai sekas
tas nav tā kā pirmcēlons praktiski nekam. Un pats svarīgākais tiešām ir tas, cik lielu naudas apjomu ekonomika nopelna, cik eksportējošie uzņēmumi atvēlk uz Latviju. Un, protams, Madara kosmetikas ir piemērs tam, ka ir kaut kāda naudas plūsma, kas nāk uz Latviju 10 miljonu gadā, vai, nu, vai drīz būs vismaz, kuras citādi nebūtu bijis, ja daži cilvēki tur pirms gadiem nebūtu sākuši ražot kosmētiku. Laikam tāpēc, ka nevarēja nopirkt to, kas pašiem patīk, kaut kā tā. Un šādu stāstu Latvijā diezgan daudz. Tātad, ja mēs nepalielinām to kopējo naudas plūsmu, kas nāk iekšā, bet mēģinām, teiksim tā, palielināt to apjomu, ko rada viens cilvēks, tad tīri matemātiskas daļa vienkārši paliek bez darba. Līdz ar to arī var runāt par pārmērīgu ražīgumu kāpumu, kas kaut kādā ziņā notika nekustamo īpašumu burbuļu laikā, kad straujies alu kāpums spiedas strauji celt ražīgumu, bet kad tā īslaicīgā naudas plūsma, ko varēja radīt privātā sektora aizņemšanās apcīka, tad izrādījās, ka ekonomika pat ar, teiksim, vienādu vai lielāku kopējo pievienoto vērtību nespēja nodarbināt visus tos cilvēkus, ko vēl varēja nodarbināt mums dažiem gadiem. Tātad, jā, ja būs eksportspēja, tad uz valsts nāks nauda. Protams, arī iekšējais sektors rada pat vairāk kā puspievienotās vērtības. Un tad vienkārši ierobežotais cilvēks skaits tad savukārt noteiks to, ka tie, kas nav ražīgi, vienkārši pabeigs savu darbu. Uzņēmumi, kas nevar samaksāt tirgus cenas par elektrību, pārtrauc darbu. Uzņēmumi, kas nevar samaksāt tirgus cenas par telpām, pārtrauc darbu. Uzņēmumi, kas nevar samaksāt tirgus cenas par cilvēku laiku, pārtrauc darbu. Vai arī maina radikāli savu darbības veidu. Un tad būs šis ražīgums, bet tās būs sekas tikai. Nevis tas tā sākotnējā tā ekonomikas attīstība virzošā enerģija. Tur ir jāskatās uz eksportu. Nu, pamatā, jā. Bet man liekas, ir īstais brīdis beidzot pateikt, kas ir produktivitāte. Jā. Jo savādāk mēs redzējam, produktivitāte nav ķieģeļu izlaides apjoms vienas stundas vienībā vai viena cilvēka saražoto ķieģeļu skaits, nezinu, darba maiņā. Produktivitāte, ja pievienotā vērtība uz vienu strādājošo, ir četru matemātisku lielumu kopsumu, kas ir dalīts ar vienalga nodarbināto darba vietu vai laika vienību, ko viņš strādā tajā. Tā ir peļņa, alga, ar to saistītie nodokļi, amortizācija. Tā iemes dēļ vienalga, vai tu esi super, druper, flīžu ražotājs vai ķieģeļu ražotājs, ja tev, piemēram, būs biznes, kurā viss ir lieliska amortizācija, nav vajadzīga vai ir ļoti liela, algas ir lielas, bet tev nav peļņa, tad grib atrast to kapitālistu, kas ilgtermiņā gribēs nodarboties šo biznesu, kurš nespēja ģenerēt viņu atdevu pret viņu kapitālu. Attiecīgi, ja viņš ir ļoti daudz pelna, par ko netieši ekonomikas ministrija pārmet, es nepiekrītu šiem apgalvojumam, bet mēs pārāk daudz pelnam, pārāk maz maksājam cilvēkiem, tad mēs varam piedzīvot to, ko Latvija piedzīvoja, vai no emigrācijas citām valstīm, kuras samaksā, vai arī nozaru līmenī. IT uzņēmumi zaudē pret Accenture, piemēram, savus darbiniekus, viņi pāriet tur strādāt. Tā kā produktivitāte tavā ilgtermiņa konkurētspējai ir ārkārtīgi svarīga. Pievienotā vērtība var rasties dažādos veidos. Ir arī manā nozarē uzņēmumi, kuriem 2/3 no produktivitātes veido peļņu un amortizāciju, un algi ir ļoti maziņi, un ir otrādi, kur tieši pretējais tas stāsts. Tautsaimniecības labklājības celšanai ir svarīgi, ka tu spēji radīt tādu produktu, ko tirgus ir gatavs par ko maksāt, un kurā tu spēji akumulēt nu, to dārgo, unikālo cilvēku zināšanu kopumu. Piemēram, vienalga. Tāpat kosmētika, ja jūs radat tādu dabisko, nes pat lietoju jūs produktus, jūs spējat radīt, un nav viņi lētākie, salīdzinot ar lielveikalu citiem produktiem, bet jūs spējat to aklumēt, cilvēkiem samaksāt, viss ir lieliski. Nelaime ir tā, ka ar šo skaisto lielo teoriju mēs atgriežamies pie bezdarbniekiem. Nu, ir ļoti grūti, darba devējs nav brīnumdarba, darba devējs organizē resursus, tā skaitā darba spēka resursus, un ja šo resursu nav tajā tirgu, tad ir divas iespējas. Vai tas ir milzīgs un ar ilgtermiņu skatījumu, ka tu investē jaunu resursu radīšanā, piemēram, Accenture, ja to var atļauties, kaut vai jums arī var savu vidusskolu kaut vai radīt un apmācīt jaunos darbiniekus. Tā ir viena iespēja. Otra iespēja paņemt nopirkt no ārienes, kur atkal sākās viedās imigrācijas definīcijas, bet trešā iespēja ir, nu,
meklēt savādāk veida biznesu, jo tu nevari Latvijā radīt lidmašīnu būvi, ar to domājot Boeing un tamlīdzīgu variantu, ja mums nav šo cilvēku šeit. Nu, aizmirstam, mēs varam sapņot, cik gribam par to. Tā kā tā, tā lieta, kur tā ekonomikais skaistākais, kad diskusijā sākumā parasti vajag novienoties, ko mēs ar ekonomikas terminiem katrs saprotam, un tad tai diskusijā ir jēga. Paldies! Un uz šīs te pārnotās frāzes es palūkšu mikrofonu nodot atpakaļ Aleksienko kungam. Un tātad šīs dienas atziņas definēt, par ko ir stāsts, jo droši vien arī tālāk jebkurās citās politikās, kas tiek izveikts, tas starp citu ne tikai attiecībā uz ražīgumu un produktivitāti, bet uz visām lietām cilvēki tik daudz ko saprot ar dažādiem vārdiem un terminiem. Un tas stāsts alaži ir aktuāls, bet kas ir tā vēl ceļamaize, ko jūs sajūtat, ko jūs izvelkat, jo no, no šīs dienas diskusijas, jo ministrija bija egoistisks iemesls šeit saicināt nozares flagmaņus, lai saprastu un labāk strādāt. Tad ko jūs sapratāt, lai labāk strādāt šodien? Jā, un man liekas izskanēja jau viss. Pirmkārt tas, kad vēl joprojām, un tas nav... Tas ir pat absolūti profesionāli cilvēku lokā produktivitāti uztver dažādāk, un tur es piekrītu šī vienošanās. Un turpmāk noteikti ir skaidrība jāpasaka, ka mēs runājam par eiro izmērām produktivitāti, nevis par ķieģeļu skaitu, ko spējam stundā saražot. Otrs, man liekas, kas ir ļoti svarīgi šeit izskanēja produktivitāti, mēs, protams, runāsim par statistiku kā ministrī, bet tas kodols un tā, jauda rodās uzņēmumos, un tas, kas arī šeit izskanēja, ja mēs koncentrēsimies tikai uz vājākajiem, tad mēs pazaudēsim. Tad mēs nesam kā ministri vai valsts, mēs esam nekonsekventi, jo mums ir produktivitātes veidu, konkurētspēju veido daži neliels skaits, bet tomēr līderi, kur spēj pavilties sevis vispār ekonomiku. Un parasti šie līderi, manuprāt, visi, kas šeit ir runājuši, viņi Latvijas tirgus viņiem saņēma ir par mazu. Viņš ir par mazu gan, lai pārdotu produktu, gan arī, lai attīstītos tālāk. Tad es domāju, ka arī neizbēgam Madara investēs ārpus Latvijas, un tas ir labi, nevis slikti. Tāpat, kā to darīšu, ir virkni citi uzņēmumi, starp citu Accenture's, tieši tāpēc ir Latvijā, ka šis uzņēmums tā ir darījis, izvēlējies Latviju. Tā kā, manuprāt, šis ir, tas ir tās izmaiņas, nu, tas ir tas jaunais un papildinošais, kas no šodienas diskusijas nāca klāt. Pamats nemainās. Protams, neizbēgam tas, kas arī izskanēja, runājot par produktivitāti, viss, kas ir saistīts ar šķēršļu mazināšanu un iejaukšanās mazināšanu, ir noteikti acīm redzot viens no lielajiem tematiem, un tieši tur gan ārvalstu investoru padomu, gan visas pārējās uzņēmēja organizācijas, mums ir partneris, lai katru gadu mēs samazinātu un turpinātu samazināt tos šķēršļus, kurus paši pa to pašu gadu saradam kā valsts. Kā arī šis temats noteikti, man liekas, izskanēja un arī ir tas, kas ir būtiski svarīgs. Un pieliekot vēl klāt mūsu noslēgumā visu darbību, konsekvence, paredzamību un stabilitāti, teiksim, jā, tādā ilgākā termiņā. Liels paldies šīs dienas diskusijas dalībniekiem, paldies Hermaņa kungam no darba devēja konfederācijas, Ilknēm kungam, Madara Kosmetikas, Klaus kungam no kokrūpniekiem, Goro kungam no Accenture un, protams, Trautiņa kungam no Luminor. Paldies jums! Liels paldies arī ekonomikas ministrijai par šo iniciatīvu un šādos vai dažādākos formātos mēs pavisam noteikti atgriezīsimies arī nākamībā. Protams, ka kampaņas ietvaros Radio Latvijā, kā konkurē pasaulē. Lai jums labdien!